man ir 4 bērni un dzīvoju Skotijā. Un mana pieredze sākās principā, kad es vispirms par savu meitu, jo viņai parādījās sarkans pleķis šeit iekšpusē, locīto viekš, nu, elpoņu iekšpusē. Un es sākumā tam nepievēršu uzmanību, es domāju, nu pāries, un gan jau aizies un pāries, bet nekur neaizgāja, nu viņai palika šis tad sāk izplatīties, un pēc laika jau es pamanīju, ka organisms jau ir principā viss noklāts ar šādiem te pleķiem, un gan īpaši bija ļoti kājas, rokas, seja, kakls, un es domāju, ka to bildi tagad var ņemt nost, jo kad jau redzēja. Un bija tā, kad es sapratu to, ka mums vajag palīdzību. Un es nezināju, ko darīt. Un mēs gājām pie ārsta, jo viņai šī āda bija tāda sausa, plēkšņaina, ļoti niez, viņa kasa līdz asinīm, ļoti liels, milzīgs diskomforts. Un mēs aizgājām pie ārsta, lūgt palīdzību, ārsta, ka mēģināja palīdzēt, vienreiz, otrreiz nekas nestrādāja, un pēc tam viņš vienkārši teica, ka nu klausieties, jūs bērnam ir egzēma, un ar to ir jāsamierinās, jo tā dzīvo liela daļa pasaules iedzīvotāji, un es sapratu to, ka tur palīdzība nebūs, un es sāku meklēt, ko darīt. Un tad es pamanīju, ka daudz māmiņas dalās ar rezultātiem tieši ādas problēmas bērniņiem, dalās tieši lietojot Coral Club produktus, un es arī izlēmu, ka es pamēģināšu, jo es patiešām biju ļoti uztraukusies par savu bērnu, jo ne tikai ādas problēmas bija tās, kas mums uztrauca, bet viņai arī bija nopietni, sākās jau nopietni traucējumi, atmiņas traucējumi, viņai apetīte bija praktiski nula. Viņā vispār varēja neēst dienām, viņa tikai prasīja saldumus, viņa var sēdēt, pakstīt šķīvi stundām, līdz man vienkārši pacietība man vairs nav cīnīties. Un viņai vienalga, viņa bija nenormāla tieva, ļoti, ļoti bāla. Tu redzi, ka tas bērns ir slims. Viņai arī bija ļoti izteikts garstāvokļa maiņas, raudāšana, skolā grūtības mācīties. Koncentrēties un tā tālāk. Tātad es biju noraizdējusies un, jā, un mēs sākām lietot koroļu produktus un man par lielu prieku ļoti ātri mēs manījām, redzējām šos te uzlabojumus. Ja man kāds prasa, vai tas nāk atpakaļ, tad es nezinu, es domāju, ka nē, tāpēc, ka mēs jau 4 gadus esam uz šīs te veselības koncepcijas. Es vienkārši nepieļauju tādu situāciju, kad es varētu pārtraukt un skatīties, kas tālāk notiks, varbūt, kad, kas tālāk būs ar manu bērnu. Es vienkārši tādu situāciju nepieļauju, un mēs dzīvojam uz šīs te veselības koncepcijas jau 4 gadus, kad es bērnu sistemātiski tīru. Un mums viss ir kārtībā, mans bērns ir vesels, priecīgs, skolā viss ir super, viss ir forši, viss ir labi. Es arī ļoti, pēc tam es sapratu, no kurienes viņi dabūja šo te veselības stāvokli, to viņi dabūja no manis. Jo man pašai bija pirms grūtniecības jau liels ādas problēmas, un tā ir sēnīta organismā, un es sapratu to, ka es to biju iedavusi man savam bērnam, tāpēc es mamām ļoti aicinu pirms grūtniecības tomēr attīrīt savu organismu, vai mums pēc tam nav pašām jāskatās, kā bērns mocās. Otra lieta, man mazajam, man puikam, viņam pirmajā dzīves gadiņā bija milzīga aizcietējuma. Nu tā, ka šausmīgi, vienkārši nekā viss stop korķis. Un nesapratu, ko darīt. Un viņš man bija sulu mīlis, sulus, un es kā mamma, kura ļoti mīl savu bērnu, nu viņš taču grib sūliņu, nu mans zaķīts, nu grib sūliņu, ne dzer sūliņu. Un tad, kad es sapratu, ka arī kaut kas ir jādara, tas nav normāli, tad ievācot informāciju, sapratu to, ka kādas sūliņas, es paņēmu sulus nost, Nē, viņš pārgāja tikai man uz ūdeņu. Protams, viņš pirmās kaut kādas 2-3 dienas strīdējās pretī, kad viņam tomēr vajag to, ko viņš grib.
Un, bet es paliku pie sava, jo ļoti svarīgi ir mammai šī mammas apņemšanās, un mamma cieši paliek pie sava lēmuma. Vienalga, kā bērns strīdās, vienalga, ko viņš grib panākt, bet mamma paliek pie sava. Un es arī teicu, tur ir ūdens, tu gribi dzert, lūdzu dzert. Un tā mēs pastrīdējāmies pāris dienas un viss. Tagad ir tā, ka viņš man arī jau 4 gadus, viņš man dzer tikai ūdeni. Un tad, kad es viņam noņēmu nost sulas, un viņš sāka dzert tikai koreļu ūdeni, mums noregulējās, normalizējās, vēderi izeja vienkārši fantastiski ātri, un es vispār nesapratu, kur pirms tam bija problēma, un nē, es sapratu, kur bija problēma, bet kāpēc es to nesapratu ātrāk. Un tā arī mums vēderi izeja visu šos 4 gadus ir vienkārši ideāla. Lūk, iesaku. Un vēl viena lieta manam mazajam, viņam pirms pāris gadiem parādījās ļoti spēcīga pavasara alerģija. Bija tā, ka mums bija ļoti pa gabali jāturās īpaši no svaigi pļautas zāles. Un tad arī, tad jau es sapratu, ko man darīt, kas notiek. Mēs momentā ņēmām talkā koreļu produktus. Es momentā palīdzēju viņa organismam tikt galā ar šo te pārpratumu, un mēs ļoti ātri tikām galā ar šo te pavasara alerģiju, un jau mums tagad vairs nav atkārtojusies, nav bijusi, tā kā ir lietas, ar kurām nav jāsamierinās, un mums ir vienmēr izvēle, mums ir vienmēr risinājums, galvenais mammai pašai to gribēt, jo tā ir pirmkārt mūsu mammu atbildība, kādā stāvoklī būs mūsu bērniņš, ja tikai bērns pats viņš nevar aiziet nopirkt to produktu, bērns pats viņš īsti nesapratīs, kas jālieto, kāpēc jālieto, tas ir tikai mammas pašas ziņā. Tāpēc es aicinu mammām būt gudrām un tomēr izvēlēties šo ceļu, jo tas tiešām ir efektīvi un strādā un ir to vērts. Paldies!